Rīdznieki un divi spēlētāji, nu, to vērosim priekšā, šķiet, ka divi uzbrucēji ir šobrīd nedaudz izvirzītas, ir 35. Numurs Ensenjien, turpat zem viņa vai plakus, raudzīsim, kā tas mēs Aleksejs Griaznovs. Liepājnieki samērā ierasti, nu, šobrīd ar bumbu bija 6. Numurs, viens no komandas šī vasaras transfēra logu jaunpienācējiem Ubongs Francis. Varam arī latviskāk izrunāt, protams, uzvārds Francis. Nigērietis, kurš jau Ziemassvētku izcīņā spēlē Liepājas sastāvā, atstāja labu iespaidu, tomēr liepājnieki nolēma likt uzsvaru uz Latvijas futbolistiem, un tā kā cerības jau iepriekš bija piesaistīt Nikita Bērenfeldu šajā pozīcijā, tad to arī liepājnieki izdarīties, pēc tam bija dzirdams runas jau kaut sezonas ievadā aptuveni, ka liepājnieki tomēr, nu, vēlas paturēt kaut kur uzmanības lokā šo aizsargu, interesējās par iespēju viņu piesaistīt kaut kad nedaudz vēlāk. Tad atvērās transfēra loks, tad parādījās jā, informācija, ka viņš ir uz īres tiesībām pievienojies Liepājai no Saldus komandas. Jo, nu, faktiski viņš Liepājā, ja mēs runājam tieši par virslīgu, pavadījis savus, nu, gandrīz trīs, aptuveni trīs ar pusi gadus, nu, neskaitot pat vēl dublieris un jauniešu, kā mēs zinām, principā pusi no savu mūžu. Šis kuldīgā dzimušais futbolists griežas arī Jānis, kad brauc šeit atvaļinājumā. Nu, līdz šim Dāvis ir futbola kluba Liepājas sastāvā aizvadījis virslīgā 67 spēles, kurās guvis 25 vārtus un dažādas statistikas par to, kurš no brāļiem ikauniekiem, kurā spēlē ir guvis vārtus. Dāvis ikaunieks. Un pagaidīsim, ar ko beigsies šis uzbrukums. Edgars Gauričs sev neraksturīgi centrē no uzbrukuma kreisās zonas. Nu, tas gan vairāk attiecies tā neprecizes tādu. Nu, viens vārds ties viņam, nu, nevarētu teikt, ka nozāk, bet pārkāpums šeit Rīgas futbola skolas izpildījumā. Bet viens vārds anulēja, jo, nu, par ko satraukts ir Viktors Dobricovs, pagaidām grūti saprast. Torres Ubungs kļava. Nu jā, ja pagājušā spēlē Denis Ivanovs, liepājnieku kapteins un centra aizsargs bija rakstīts spēles sākuma sastāvā, bet, nu, nedavās laukumā, un faktiski viņš kļuva, lai kādu komandu arī viņš pārstāvētu. Ubungs Francis, raudzīsim, kā varētu būt viņa pienesums uzbrukuma noslēgumā. Šeit bija centrējums samērā interesants, nedaudz neprecīzs, neiesniedzēs līdz bumbai Edgars Gaurašs, nedaudz pārāk samērā zema, augstā piespēle, tāda planējoša bez īpaša sāsinājuma soda laukumā. Ubongs Francis atspēlē Dorošavs, nu, jau raitākā solī. Ņem bumbu, nav bijis tāda iespēja īsti, ja rīdznieki daudz ir bumbu. Nu, šobrīd ir bumbu Liepājas centra aizsargu duets, kuru veido, ko varētu reizēm pat varbūt gribētu nosaukt par iemetienu. Francis, Torres. Ikaunieks Torres veiksmīgi atlaids bumbu, bet šeit nepārāk veiksmīgi apstrādā to Edgars Gaurečs. Sit piespēlē, bumba atlaids, Liepājas turpinās uzbrukumu. Lieliski, kad brīdi nebijām redzējuši liepājnieks uzbrukumā. Francis par vāju, šķiet nedaudz par vāju, bija piespēle Valdimiram Kamešam. Toms Guts augstasinīgi tiek galā ar vairākas saistībā ar šo pārēju, gan pats futbolists gribēja spēlēt, nu, tomēr jau iepriekšējā pārēdē minēju, ka maz ir spēlējis Pāvēls Mihaļuks, un šeit Dāvis Ikalnieks atkal Kamešiņiem izkārta uzbrukumu. Dāvis piespēlē, vēl vien piespēlē, Kriškākliņš netrāp griezties mājās. Vai uz visiem laikiem, vai uz īsāku brīdi man ir grūti pateikt, bet, nu, šādu trīs versiju apkopojumu sēkas, acīm redzot, tad arī ir Pāvēla Mihaļuka nokļūšana Jūrmalas Spartakā. Jā, Rīgas futbola skolas spēļu forumstērpā bija liepājnieks Raivis Jurkovskis. Ielas apģērpā, ja mēs to tā varam teikt, bija vēl viens Liepājas futbolists, kurš ir izīrēts Rīgas futbola skolai, Andris Krušātins.
nebūs sekmīgs noslēgums šim uzbrukumam. Restīvi pārāk spēcīgi bija piespēle. Jā, tā kā faktiski pēc šodien vēl pa dienu Latvijas futbola federācijas mājaslapā atrodamajā pārējais sarakstā atrodamās informācijas. Vienīgais iegūms ir Vitālijs Topčievs. Rīgas futbola skolai pagaidām šajā transfēra logā, bet, nu, saprotams, jau iepriekš bija dzirdams baumas par dažādiem spēlētājiem. Pastāvās šo sezonu vietu kreisajā malā ieņēma Nikita Bērenfelds. Un savukārt labajā malā viņi izkonkurēja Kriša Kārkliņš. Līdz ar to Endijs, protams, ir gan laba līmeņa futbolists, kuram ir jādodas laukumā vai divās pat pārēdēs teicu. Esot diezgan liels, ambīcijas arī ir liels, tā kā komanda ir gatava pastiprinājumiem. Lionels Strumī laukuma vidusdaļā Dāvis Ikaunieks pozicionāls. Tāds uzbrukums bija diezgan statisks, pat varētu teikt. Dāvis Ikaunieks pats ar cīju un neuzvarēja divu cīņā arī Edgars Gaurač. Šeit cietis ir Kriša Kārkliņš, šķiet sadursmē varētu būt ar Nika Pilievu. Guļu uz zemes, saķēris seju. Splāksteri, bet tā nedomā Evgeņis Vasjakovs. Atdod bumbu rīdzinieku Liepājai. 38. Minūte. Jau labā ritmā, labā tempā, daudz notikumiem ir aizritējis šis, gandrīz aizritējis šis pirmais puslaiks. Garlaicīgi nav bijis, šķiet nevienu brīdi. Abas komandas spēlē uzbrūkošu futbolu. Un šeit Strumie diagonāl piespēle Kamešam. Kameš savu tad saraustīto bumbu ārpus laukuma. Ar bumbu šobrīd Liepājnieku malējais aizsargs Ubungs Francis. Gaurič, neveiksmīgi, bet arī rīdzinieki. Rīdzinieku darbības nebija gana veiksmīgas, lai saglabātu bumbu. Vēlreiz ar bumbu Francis. Ikaunieks, Torres, tur nevienu Liepājnieka. Tikai Romāns Raškovskis. Līdznieki tālu raidīja bumbas Lemiram Kanašam bumbu, Kristians Torres. Šobrīd Raujas sod laukumā Ikaunieks. Francis. Ikaunieks viegli aizskara bumbu. Bet rīdznieki tiek galā ar šo Liepājas uzbrukumu. Kriša Kārkliņš spēcīgi niedz adresātu, zaudē Liepājnieku bumbu. Principā ar bumbas zaudēšanu atbild arī Rīgas futbola skola. Francis Kļava. Torres, vairāk jau spēlējis, Guts, Francis Torošavs. Un daudz, gandrīz visi rīdzinieki komandu bija Liepājnieku laukuma pusē. Centrējums, 42. Minūtes stūra sitiens Rīgas futbola skolai. Uz tuvo stabu Francis Lec raida bumbu ārpus soda laukuma, atgriež to tur Nika Pilievs, Kameš. Ikaunieks! Nu vai Ikaunieks aizskries? Vienā laikā viņa Mahačkalas klubā Anžī, jo Oskars tajā klubā spēlēja līdz 12. Gadam, un Oļegs Vasiļenko tur bija galvenā trenera asistents sākot no 12. Gada. Nē, Oskars pats būs spēles atzīm. Ir viņiem šis jautājums jau uzdots pēc Kļavas došanos prom no Mahačkalas kluba. Parādījās tajā šis speciāls, šis treners, kurš treneru karjeru šķiet sācis ļoti agrā vecumā, 22 gadu vecumā jau, protams, sporta skolās. Futbola kluba Liepājas Metalurgs uzbrucējis. Ubungs Francis Torres neprecīza piespēle Kamešam. Brīdī, kad mēs varam secināt, ka ir sākusies pirmā puslaika pēdējiem. Pārbrāzās tāds īslaicīgs, bet diezgan pamatīgs. Pērko negais. Un pat nedaudz cieta. Vienas nepārāk tālu no stadiona esošas Liepājas mācību iestādes. Liepājas 10. Vidusskola. Arī vēl viens Liepājas uzbrucējs Kristaps Grebis. Un šo vidusskolu ir absolvējuši arī abi. Liepājas kuldīdznieki, Dāvis un Jānis Ikaunieki. Tātad maz tur viņš bija un šķiet, ka Aleksejs Višņakovs līdz ar to ir pārvietojies tuvāk centram. Roman Mickevičs
šķiet, ka varētu būt pārcelts, nevis pārcelts, bet ielikts arī labajām malām. Malām. Velk pats skreisai malai. Pieslēdz Francisu, viņš piespēlē Kamešam. Īpaši daudz iespēju piespēlēt Afanasjām nebija, nu turpat laukuma malā viņš bija, priekšā viņam bija vairāk pretnieki. Un šeit viltīga Aleksejs Višņakovs pa kļūdiņai, pa vairākam kļūdiņām varbūt abām komandām. Protams, iezīmējis kaut kādas tendences. Šeit tās tendences ir tādas, ka neviena no komandām tad Rīga apspēlēja Daugavpili un līdz ar to pirms šīs 12. Kārtas situācija turnīra tabulā bija tāda, ka Spartaks ar 28 punktiem 12 spēlēs bija pirmajā vietā 24 punkti Ventspilniekiem. Šeit Mickevičs pārkāpa noteikumus parāvēs Krēkliņš Sanceskola ar 13 punktiem un Meta arī ar 13 punktiem. Nu, plīva ir šī zona, principā sākot no 4. Līdz 7. Vietai, lai gan arī Liepāja nav ļoti ļoti tālu no šīs grupas, no šīs komandu grupas, un principā Trimalā jau aktīvi un labi iegājas spēlē Nika Pilijevs centrē, nedaudz nogriežas šī piespēle, domāju, ka ne tādi viņš bija iecerējis, uzvargājis divcīņā Francis Kozlovu, bet Ensanjē enerģiskais un visur šķietkī, visur un centrējums. Jā, bet šis noteikuma pārkāpums rīdznieku izpildījumā uzbrukuma zonā principā tiešām stipri atzesēja rīdznieku uzbrukumu, kurš bija tāds ieildis un radīja vairākas hausa pilnas mirkļas pie Liepājas soda laukumus tā robežas, jo esam būs interesanti pēc tam vērot, kāda būs pārkārtojuma. Šeit centās viltīgi iespēlēt rīdznieku bumbu uzbrukuma zonā. Labajā malā daudz cīņas, tāds juceklis vairāku spēlētāju puduris Sensanjē. Mazāk par pusstundu atlicis šajā spēlē. Liepājnieki ir atjaunojuši divu vārtu pārstvaru, jūtas nedaudz komfortablāk. Un katrā ziņā mana prognoze ir pilnībā iznīcinājuši par to, ka šī spēle varētu būt pārkāpums, kas nāk par labu liepājniekiem, ņemot vērā rezultātu. Un kļauk pieslēdzis uzbrukumam, diezgan augstu nospēlē. Ikaunieks vairākas 1-2 saspēlītas. Sieniņas priekšā Ikauniekam Mickevičs, aktīvs Mickevičs. Un šeit atrisina situāciju. Šķiet, tas varētu būt Jurkovskis pirms mirkļa, ja, kurš raidīja bumbu ārpus. Nu, nebija tas boža Rīgas skolas sodlokumā, bet tās skolumā bija bumba. Šobrīd ar bumbu. Pa otru malu, pa labo malu mēģina uzbrukt rīdzinieki. Nesaprašanās. Zaudē viņu bumbu, viegli atdod 69. Minūte rīt. Un te viegli, ka mums tiek Kamešs, it kā bija gatavs piespēlēt pa labi Afanasjevam, bet apbrūkošais futbolists. Pašaizliedzīgi savu sodu laukumu tomā, ja arī uzbrūkošiem spēlētājiem ir jādarbojas aizsardzībā. Tālu raid bumbu Liepāja ārpus savu cietokšņu pievadu ceļiem. Mēģinās sarežģīt dzīvi nevis Krišam Kārkuņam šeit aizsardzības, tajā aizsardzības malā. Šajā aizsardzības malā taisnība man bija pirmoreiz, bet Nikitam Bērenfeldam, Roškovskis, pēc viegla kontakta krīt, fiksēts noteikumu pārkāpu Dorošēvu. Jā, tad 4. Jūlijā Rīgas futbola skola tiksies ar vēl vienu Kurzemes klubu, ar Grobiņu, kas spēlē Latvijas futbola čempionātu otrās līgas Kurzemes zonā, kurā tā atrodas pirmajā vietā. Konkrēti uzvārdi nav zinām tik labi, kā attiecībā uz Liepājnieku šodienas pretiniekiem, ja, bet, nu, principā nekā ļoti orģināli par Liepājniekiem nevar pateikt, divi papildinājumi jau ir un būs pēc dažādām versijām arī atkarībām no iespējām un situācijas no divolā reti. Rec ir tāds klubs, nu, faktiski nav neviena tāda kluba pasaulē, kur nebūtu laiku pa laikam vajadzīgi pastiprinājumi. Mickevičs ar bumbu. Aktīvi cenšas presingot. Viesi.
Nika Pilievs arī jau sen nespēlē flangā un, un ne aizsardzības līnijā vai tuvāk aizsardzības līnijai. Un Francis, pirmā spēle, grūti kaut ko daudz secināt par viņu šajā pirmajā mačā.